Maija Iskiņā Latvijas Leļļu teātris skatītājiem nodos pēdējo šīs sezonas jaunestudējumu izrādi pusaudžiem no 12 gadu vecuma, kas saucas Vaļa dziesma. Šo darbu ir radījusi dramaturģa Ance Muižniece, piedāvājot iejusties 90. Gadu jauniešu dzīves telpā un reālijās. Vaļa dziesma ir aktiera un režisora Rudolfa Apsas otrais iestudējums Latvijas Leļļu teātrī. Šorīt viņš ir pie mums un arī aktieris Pēters Galviņš, kurš šajā mono izrādē ir vienīgais aktieris. Jā. Labrīt! Labrīt! Viņš par vairāk arī cilvēku nav izrādējis, saprotu. Režisors un aktieris. Nu. Fiziski jā, bet mums ir arī... Aizskatra komanda liela. Aizskatra komanda liela, mums ir arī... Ir viens ļoti svarīgs aktieris, kur balss tikai skan, jāsaka. Viens ļoti svarīgs un divi vēl tikpat svarīgi. Labi. Sāksim šķietināt pamazām. Otrā izrāde kā režisora, mēs kā aktieri, mēs secinājām, nu pat esam ar tevi tikušies. Kā jaunā loma? Pati atnāca? Vai mērķtiecīgs plāns jau kopš bērna kājas, kā saka? Nē, es vispār gribēju būt ugunsdzēsējs, bet man ļoti patīk tas, ko es daru arī šobrīd. Jā. Kā, nē, jaunā loma ļoti apmierina. Ir interesanti. Tas nozīmē, būs trešā, ceturtā un citas vēl izrādes. Jā. Ja man patiks tas, ko es darīšu, tad jā. Nu, skatīsies pat šī iestudējuma, tad jāredzēs. Nu, tad jā. Par šo iestudējumu mazliet arī plašāk. Vaļa dziesma, tātad par jauniešiem 90. Par jauniešiem, par jaunieti 90. Par mīlestību. Par mīlestību 90. Ar ko 90. Ir tik īpaši, lai veseli izrādi veidot? Pirmkārt, tas ir pārmaiņu laiks. Otrkārt, tas ir mūsu teju visas radošās komandas bērnības vai agrīnās jaunības periods. Un mums gribējās mazliet pareflektēt par savu naivumu pret pasauli un dažādiem pasaules notikumiem. Cik lielā mērā 90. Ir veidojuši jūs tādus, kādi jūs esat šodien? Kā jūs 90. Domājat? Ir bijis ļoti skarps. Kā man šķiet laiks, bet arī ļoti īsts un tīrs un dzīvs. Un ņemot vērā to, ka Vaļa dziesma arī Vendels, tie svarīgākie notikumi viņam notiek pie jūras. Un es arī bērnībā uzaugu tieši pie jūras. Un izbaudīju arī visu, varbūt to skarbāko teiksim, daļu, kas ir tad, kad tev nav naudas. Un, jāmeklē vispār, kur tikt pie ēdiena, bet toties tās sajūtas. Un tā cilvēciskā saikne, kas savstarpēji bija tiešām ļoti tīra un īsta, un joprojām atceroties, ir tāda nostaļģija. Vendels ir galvenā varoņa vārds, jāatgādina, bet tad tu atveido kādā veidā? Ar lellēm, bez lellēm, liela makro izmēra lela tā ir? Vai, nu, Vendels šodien nav ieradies. Viņš atļāva man uzvilkt viņa drēbes. Aha. Jā, bet lelles šoreiz nebūs, toties būs ļoti daudz skaņas partitūra, kas veidos atmosfēru un principā arī to, kā veidosies izrāde. Jā, zināmā mērā varētu teikt, ka skaņa, kā pati skaņa ir lela šajā iestudējumā. Un scenogrāfija. Jā. Kas ir tas, kas, nu, teiksim, liek šo pieļaut kā pufsauģu publika adresētu izrādi, ka, nu, tad atvilks, magnetizēs un uzrunās. Vienu lietu pašiem pareflektēt, nu, tā kā sarunās, pārunās, atmiņās, bet uzlikt izrādi pusaudžam, man liekas, ļoti sarežģīta auditorija, pat es kļūdos, nezinu. Jā. Turklāt vēl uz Leļļu teātru skatos, man liekas, varbūt jau daži ir aizmirsuši takus turien. Jā, nu 12-13 gadi varbūt arī ir tieši, protams, tas ir tas laiks, kad pusaudzim liekas, ka viņš ir gudrāks par visiem un visu zina labāk. Bet mēs arī paši esam bijuši pusaudži, un mēs spējam to diezgan labi atcerēties. Un izrādē tiešām ir ļoti daudz arī aktīvu, enerģisku vietu, kas uzrunās. Protams, tie tās mīs arī ar sirsnīgām un emocionālām vietām. Kāpēc šodienas pusaudzim 90. Varētu būt temats, par ko kaut kas ir jāzina? Tāpēc, ka tas ir stilīgi tagad. Tas ir, jā. Internets ir ļoti interesanta vieta, kur īpaši pēdējo pāris gadu laikā 80. un 90. Kultūra, estētika, mūzika ir piedzīvojusi tādu kā renesans. Protams, tāda digitalizētā savādā rosolā, bet tas nāk atpakaļ. Attiecīgi, liekas, esam tīri nejauši izrītot no pašas savas personiskās nepieciešamības trāpījuši uz viļņu. Viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Nu. Atnāks kāds nepusaudzis uz izrādi, nejutīsies pazudis. Varēs tur dekodēt to vēstījumu, saprast
Jā, nē, šī... nu, ja viņš pazudīs, tad mēs viņu atradīsim atpakaļ. Bet jūs varat notestēt šobrīd uz mums noteikti. Mēs varētu pamēģināt. To sajūtu? Jā. Braujam. Mums ir sajūta mašīna līdz. Mums ir sajūta mašīna, jo izrādēja skaidrs, mēs izmantojam autentiskus Vendela ierakstus un skaņu partitūras un arī kasetes un tādas lietas. Bet to mēs atstājam tiešām pirmizrādes. Šoreiz mums ir kasetes digitalizētā versija. Labi. Tu esi gatavs? Nu. Labi, mēs esam gatavi. Vendels, jā, lūdzu. Beidzās. Lieliski. Es to man ienāca prātā, es nezinu, vārdu salikums. Laiski magnetizējoši iekšējās pasaules transformācija. Tā, ko mēs šobrīd pieredzējām uz jums skatoties. Jā, tas ir tas izklausas pareizi. Tas ir, es ceru, ka daudz maz trāpītajā noskaņā, jā. Bet tiešām, jā. Air guitar, nebit air drums un air keyboards jums bija tad gaisa instrumenti šobrīd izmantot. Nu, mēs nevarējām, mums ir daudz un ļoti jūtīga skaņa tehnika izrāde. Visi nevarēja atrast līdzi. Lai daudz skatītāji, lai veiksmīgi izrāda. Paldies. Paldies. Vaļa dziesma bija, ne? Jā, vaļa dziesma. Vaļa dziesma, nu, tas arī saucot. Tā arī bija. Leļu teātrī jaunais uzdevums. Paldies, ka atnācāt. Paldies.